man nav tik būtiski, kādā kombinācijā. Man ir būtiski, kādi būs darbi, ko valdība veiks, ka tomēr mums izdosies pavirzīties uz priekšu. Un es tiešām aicinu atmest to retoriku, bet mēģināt strādāt. Šīs valsts prezidenta Edgara Rinkeviča trešdienas rītā paustais aicinājums tomēr līdz galam sadzirdēts netika vēl dažas dienas, jo politiķu retorika kļuva arvien krāšņāka, domstarpības tika risināta sasāk un konkurentiem veltītie izteicieni kļuva skarbāki. Malā stāvētāja lomā šonedēļ palika Nacionālā apvienība, kuras pārstāvji gan nepiekrita Tevikas Stiliņas paustiem, ka no sarunām par koalīciju esot izstājušies paši. Tomēr vairāku redzamu partijas pārstāvju retorika lika noprast, ka nacionāļi gatavojas darbam opozīcijā, taču dod mājienus, ka tas tā nepalikšot ilgi. Šobrīd es redzu, ka it kā no vienas puses ir runa par 52 deputātiem, kuri ir pauduši gatavību strādāt kopā. Nu, faktiski šie 52 deputāti bija jau zinām pēc prezidenta vēlēšanām. Bet vienlaikus tie signāli, kurus es saņemu, ka nemaz tas 52-nieks nav 52-nieks, ka tur arī ir dažādi viedokļi par to, vai ir labi veidot šādu mazu koalīciju ar pietiekami lielu Latvijai un Ventspilī ietekmi. Tāpēc vēl es domāju, tur visādi pārsteigumi varētu būt, ja šis modelis virzīsies uz priekšu. ASV sankcijām pakļautā un tiesas pirmajā instancē notiesātā bijušā Ventspils mēra Aivara Lemberga vadītajai partijai Latvijai un Ventspilī ir sadarbības līgums ar Zaļo un Zemnieku savienību. Un ZZS saimas frakcija ir divi tās pārstāvi – Gundars Daudz un Jānis Vucāns. Pārliecība, ka jaunā vienotība nobīsies iet valdībā, kur lēmumu pieņemšanu varētu nobloķēt divas Ventspilnieku balsis, visticamāk arī bija iemesls apvienotā saraksta manevriem nedēļas garumā. Vispirms apvienība solīja savu lēmumu par dalību četru partiju koalīcijā paziņot otrdienas vakarā, taču tā vietā pauda vien to, ka esot sapratuši labāku koalīcijas modeli, kuru gan uzreiz neatklāšot. Tikai diennakti vēlāk, pēc tikšanās ar valsts prezidentu, apvienotā saraksta līdzpriekšsēdētājs Edvards Smiltēns to nolasīja. Koalīcijā esot jāstrādā tagadējās valdības trīniekam, bet paplašināt to drīkstētu tikai tā, lai valsts drošībai svarīgas ministrijas nenonāktu Zaļzemnieku vai progresīvo pārziņā. ZZS frakcijas vadītājs Viktors Valēnis šonedēļ gan kritizē apvienotā saraksta vadošos politiķus par bailēm pieņemt lēmumus un to nemitīgu atlikšanu, gan pauda gatavību par spīti tam ar apvienības deputātiem sadarboties. Taču apvienotajam sarakstam tomēr paliekot ārpus koalīcijas, 52 balsīm varētu pienākt klāt arī ārpus frakciju deputātam, partijas gods kalpot Rīgai vadītāja Oļega Burova balss, izrīt no Valēņa paustā. Te jāskatās sadarbība politiskām partijām, un arī, kā mēs redzam, nu šeit arī virkne politisko spēku sastāv no vairākām politiskām partijām. Arī Oļegs Burovs nav vienkārši Oļegs Burovs, to nekad tā nedrīkst uztvert, tā ir politiskā partija, organizācija. Ar kuru mēs arī šobrīd konsultējamies citos jautājumos, bet mēs redzam, ka ar šo politisko spēku ir iespējams veidot sadarbību. Valēnis atsaucas arī uz to, ka GKR nu pat ir iekļaut Rīgas domes koalīcijā, kurā vadošo lomu uzņēmās jaunā vienotība ar jauno mēru Vilni Ķirsi priekšgalā. Progresīvie savukārt Rīgā nonāca opozīcijā. Partijas līdzpriekšsēdētājs Andris Šuvajevs teoretisko iespēju par sadarbību ar Burvu valdības koalīcijā noraidīt gan nesteic. Progresīvo pārstāvis gan pieļauj, kā arī apvienotajiem sarakstam paliekot opozīcijā, koalīcijas atbalsts Saeimā ar laiku varētu kļūt plašāks arī pateicoties šīs frakcijas deputātiem. Tas kopumā jau ir labi, ka politiskais spēks ir gatavs strādāt opozīcijā. Bet es noteikti nebūtu pārsteigts, ja gadījumā veidotos trīs partiju koalīcija, ja pēc kāda laika būtu atsevišķi deputāti, kas tomēr meklētu iespējas varbūt sastrādāties arī ar koalīciju. Man grūti teikt, bet es nebūtu vienkārši pārsteigts, ņemot vērā, ka es zinu vairākas deputātas apvienotajā sarakstā, kas tomēr ir nākuši politikā strādāt. Evika Siliņa termiņu apvienotā saraksta atbildēja par pievienošanos koalīcijai vairāk kārt pārlika. Arī pēc tam, kad apvienotais saraksts atteicās piedalīties visu iespējamo topošās valdības partiju sanāksmē valdības nama bibliotēkā. Tomēr galu galā viņa nosprauda termiņu, kas sakritē arī ar valsts prezidenta publiski pausto. Piektdienas 1. septembra pusdienlaiks, kas pēc tam ļautu arī politiķiem un sabiedrībai pievērsties zinību dienai un jaunā mācību gada sākumam. Šodien arī vienojāmies par labas korporatīvās pārvaldības principiem, kas būtu jāievēro, jebkurā gadījumā veidojot valdību, kas arī, es domāju, ir šī apvienotā saraksta bāža. Tā kā tas ir apvienotā saraksta lēmums. Es no savas puses esmu, manuprāt, izdarījis visu, uzklausījis visu viņu bāžas. Es esmu atbildējis arī par šo ZZS potenciālās tādas arī ietekmes zināmā mērā, nošķiršana no sankcionētās personas, tāpat arī par šo drošības jomu esam izrunājuši un arī par apvienotā saraksta vēlētājiem doto solījumu par potenciālo šo mažoritāro vēlēšanu sistēmu.
Šis viss tālāk ir apvienotā saraksta rokās. Es vairs neredzu, ko es varu izdarīt, lai viņi izšķirtos par šo lēmumu. No manas puses, manuprāt, tas es izdarīju maksimāli iespējamo. Ceturtdienas vakarā, tātad dažas stundas pēc Siliņas paustā, apvienotā saraksta Saeimas frakcijas telpās uz publiski neizsludinātu sanāksmi sanāca gan frakcijas deputāti, gan apvienību veidojošo partiju valdes locekļi. De facto ieradās Saeimā neilgi pēc sapulces beigām, taču atklāt, kas tad īsti ir izlemts, negribēja neviens. Arī ne frakcijas vadītājs un apvienotā saraksta līdzpriekšsēdētājs Edgars Tavars. Apspriedām šo visu esošo situāciju, turpinām neformālas sarunas, tā kā jūs pa dienu teicat, nekas nav mainījies. Aizsūtījām mēs savu redzējumu attiecībā par iespējamo koalīcijas paplašināšanu, ko mēs darījām arī zinām jums, bet to ir informēti arī Nacionālās apvienības kolēģi, un nu, mēs esam konsekvencos lēmumos. Redzam savus izaicinājumus, kuri visiem kopā jāpār, norādam uz riskiem, ja cilvēki akceptē tos riskus un izaicinājumus, mēs viņus arī varam kopā pārvarēt, ja pasaka, ka nē, tikai nav, nu, tā jau vairs nav partnerība. Mēs esam par to, ka mēs strādājam kā partneri, ja mums tiek piedāvāts strateģiskā partnera loma, topošajā koalīcijā, nu tad strateģisko partneri man vismaz šķiet, ka arī gana strateģisks jautājums, īpaši valsts drošības konteksta jautājums apspriež. Lai gan politikas kuluāros šāds iznākums tika prognozēts jau vismaz kopš otrdienas, konkrētu atbildi par savu dalību koalīcija apvienotais saraksts sniedza pēdējā brīdī, piektdienas rītā. Apvienotā saraksta līderi Saeimā apgalvo, ka lēmums, kas faktiski nozīmē palikšanu opozīcijā, esot pilnīgi vienprātīgs un frakcija palikšot vienot arī turpmāk. Tomēr de facto zināms, ka apvienības iekšēnē virmo arī pilnīgi pretējas noskaņas. Sašutums par atteikšanos no varas un dusmas par nevēlēšanos uzņemties politisko atbildību, piemēram, par ekonomikas ministriju.